Atklājiet sev visnoslēpumaināko planētas Zeme dzīves lapusi. Pirmo reizi jūs dodaties neaizmirstamā un bīstamā ceļojumā satikties ar gigantiskiem jūras dinozauriem. Visa aizvēsturiskā laikmeta eksotika 3D formātā. Mēs dāvāsim jums jaunu pasauli, par kuras eksistenci jūs pat nenojautāt. Jūras dinozauri, kuri uz visiem laikiem zuduši no zemes virsmas, atdzīvosies uz ekrāna. Jūras dinozauri 3D aizraujoš ceļojums aizvēsturiskajā pasaulē. Filma dublēta latviešu valodā. No 25. marta Latvijas kinoteātros 3D formātā. Vairāk informācijas www.bestfilm.eu.